Un tātad pie mums ir ciemos atnācis ciemiņš no Lietuvas Lukas Ulys. Jūs aplausi, aiziet! Ja Lukas Ulys boksējis vairākos čempionātos, arī savā valsts čempionātā. Manuprāt, viņš nereizi nav kļūst par savus valsts čempionu, bet vairāk kārt ir iegūst kāps uz grotu pedestālu. Piedalījies dažādos starptautiskos turnīros. Lukas Ulys ir junior Lietuvas valsts čempions. Boksa klubs olimpietis Panevėžio treneris Darius Katkevičius. To arī apstiprināja pasākuma vadītājs, ka Lukas Ulys vēl nav ticis ne pie vienas zelta medaļas savas valsts čempionātā, bet viņš ir izcīnījis dažas medaļas, kā jūtiet, starptautiskos turnīros. No Latvijas Edvīns Kotels! Edvīns Kotels nāk no Daugavpils. Kā zināms, Daugavpils boksa skola diezgan spēcīga. Daugavpilī ir ļoti labi attīstīts cīņas sports. Visdažādākie cīņas sporta paveidi, sākot ar boksu, beidzot ar brīvo cīņu. Brīvajā cīņā, protams, kā uzreiz gribas pieminēt Anastasiju Grigorjevu. Kuru gan citu, vairāk kā tev Eiropas čempioni, divi olimpisko spēļu dalībnieci. Apmausāmiem sportistiem un cīņa par sakris. Šī būs 3 raundu cīņa svara kategorija līdz 81 kilogramam. Sarkanajā formu starpā sportists no Lietuvas Lukas Ulys. Pretī viņam daugavpilietis Edvīns Kotels. Pēc papīriem skatoties, protams, favorīts ir Latvijas sportists, bet tas ir tikai uz papīriem. Pieredze ziņā, aizvadīto cīņu ziņā, abi varētu būt vienādi, bet nu, titulu ziņā, protams, daugavpilietis ir daudz jaudīgāks. Bet mēs esam nereiz vien piedzīvojuši to, ka tas, kas ir uz papīra, tas ir tikai uz papīra, jo cīņa ir cīņa. Cīņā var viss notikt. Šeit ļoti svarīgi, cik labi ir sagatavojuši savu maizdarbu bokseri, cik labi ir izpētījuši savus pretiniekus un cik labi sagatavojas taktika. Jo taktika, jebkurā sporta veidā, ir ļoti svarīga lieta. Šeit izskatās, ka lietuvietis nav gatavs šādam tempam. Maz no cīņas pirmajām minūtēm. Lietuvietis skrien prom. Uztās diezgan tā, manuprāt, saspringt. Nezinu, ko Lietuvietis plāno darīt, bet šobrīd izskatās, ka Lietuvietis nav gatavs boksēt. Es domāju, ka drīzumā Lietuvietis arī pat saņems aizrādījumu no ringa tiesneša par neaktivitāti, jo ir jābuks, ir jābuksēt. Kāda vēl un pēc, tu esi kāps uz ringi, tu nevēlies boksēt. Nevēlies boksēt, padodies. Vai nenāc vienkārši? Nu, tā nav goda lieta. Ja boksēs uzkāp ringā un negrib boksēt, manuprāt, tad varbūt nemokam organizātors, nemokam pretiniekus un tiesneši. Vienkārši necīnamies. Mainam sporta veidu. Vispār paņemam pauzi no sporta. Pagaidām lietuvietis kustās tikai apļu veidu kustības, skrējas ar pusi. Izskatās, ka lietuvietis labāk pārzina ringu, un viņš ir, nezinu, cik apļus ir jau apriņķojis par šīm 2,5 minūtēm. Ja no lietuviešu uzbrukumu ir bezjēdzīgi manā skatījumā, visi raidītie Ulys sitien lidoja. Daugavpiliešu cimdos, bet tagad pret uzbrukumā ir devies Edvīns Kotels. Kotels prātīgi boksē. Ja raunda sākumā viņš bija aktīvāks, viņš saprot, ka varbūt nav jēga. Viņš
kad viņš dzenā to lietuvietu, bet jēgas nav, lietuvietu sniegt boksēt. Nu, varbūt jāpamaina taktika, to arī darīs ir Kotels. Gudri boksē, spēj pielāgoties, tas ļoti svarīga īpašība. Jāspēj pielāgoties un pirmais rauns noslēdzies. Pirmais rauns noslēdzies ar Daugavpiliešu pārākumu. Lietuvietis vienkārši neboksē, viņš nedara sitienus. Izdara sitienus, pielido blokā. Varētu teikt, ka viņš nevienu punktu pat nesavāc īstā uz pirmo acu skatienu. Principā bezjēdzīgs rauns priekš lietuviešu boksera Lukasa Ulysa bija šis cīņas sākums. Cerams, ka kaut kas mainīsies nākamajos divos raundos. Pagaidām Ulys absolūti nav gatavs boksēt vai negrib boksēt. Un arī savā veidā arī neļauj paboksēt Edvīnam Kotelam. Ja Lietuvis neboksē mūk visu laiku, nu, Kotelas arī nevar noķert tik vienkārši. Nu, varbūt, ka ja paguris Lietuvis, tad jau varbūt būs savādāk, bet pagaidām, kamēr sportis svaigi, tad vairāk skraidīšana par ringu sanākusi pirmajā raundā. Lietuviešu treneris ir pikts, izskatās, ka daudzējums neko nepilnu no tā, kāds bijis ir sākotnējais plāns uz šo cīņu. Kā jau teicu, es ļoti ceru, ka kaut kas pamainīsies, jo lietuvietis vispār nebuksē. Principā tikai kustās bez sitieniem, nu, ja izdara sitienus, kas ļoti reti parādīja bijis mums pirmajā raundā, viss lidoja Daugavpiliešu aizsardzībā. Nu, jā, Lietuviešu skatām, rāda, ka viņš var trāpīt, viņš parāda. To, kad pretniekam ir brīvas vietas korpus rajonā, bet tā ir nesaka. Vienkārši apstādina sitienu, nesaprot un lietuviešu cīņas taktiku, kur viņš ir izvēlējis. Līdz ar to arī Daugavpilietiem netiek dot iespēju paboksēt. Daugavpilies skatos, beidzot kaut kāda sitiena apmaiņa, kaut kāds kontakts. To arī gaida Edvīns Kotels. Viņš grib boksēt. Viņš atnācis ir boksēt, nevis riņķot. Šeit tomēr nav skriešanas sacensība. Šeit ir boksa sacensība. Vai nu Ulys ir vienkārši ļoti gudrs, saprot, ka viņš nav pretinieks. Zinās uz doto brīdi Edvīnam Kotelam. Līdz ar to viņš mūk. Cenšās kaut kādā veidā apspēlēt. Nu, pagaidām viņš nekādīgi nevar apspēlēt. Tu var apspēlēt, ja tu izdarīs sitienus, un punkts jākrāja kaut kāds, bet viņš pat neizdara sitienus. Nu, labi, otrais rauns ir nedaudz labāk. Šeit vismaz rokas nedaudz pakustās no lietuviešu puses. Bet pirmais rauns bija absolūti bez sitienu. Man, nu, kā jau teicu, bija 2-3 sitienu izdarīšanas mēģinājumi, bet visi sitieni ielidoja vienkārši pretnieku blokā. Kāds varbūt varētu piekasīties maniem vārdiem. Karatē terminoloģija bloks. Boksā nav. Bloks ir aizsardz. Bet tas tā. Teorētiski, es domāju, ja kāds pateikt blokā, ielidoja sitienu. Viss saprot, par ko iet runa. Rokas šobrīd, kurā gadījumā boks ir strādā kā vairogs. Nosacis galvu. Tā veidā ir. Tāda veidā aizsardzība. Nu, Lietuvietis bezspēcīgs. Vairāk nevis bezspēcīgs, bet izskatās, ka viņš negrib boksēt. Negrib censties. Varbūt nevar to izdarīt. Jūs pateikt, man jau liekas, ka iespējas ir bijušas. Nav tā, ka Edvīns Kotels rūk virsu un neļautu boksēt. Tieši otrādi, Kotels grib boksēt, nesanāk. Un šobrīd, jā, Kotels piesardzīgāk strādā nekā pirmajā raundā. Nav jau variants. Iztērēt enerģiju, vienkārši ķerot savu pretinieku par ringu, manuprāt, būtu diezgan muļķīgi. To arī saprot Daugavpiliešu sports. Nu, izskatās, ka, jā, nu, nezinu, kāds bija iepriekšējais Lukas Ulys sporta veids. Es domāju, ka tā bija skriešana.
Man kaut kas tam līdzīgs. Ulys abas raundas ļoti, ļoti bieži izvairījās no atklātas cīņas, izvairījās no sitieniem un pats neizdara sitienus. Vienkārši mūk papi. Ļoti neinteresants boks izvērties dēļ lietuviešu izvēlētās taktikas. Manuprāt, būtu korektāk teikt bez taktikas. Tas vairs nav boks. Paldies Dievam, mutē raundā viņš bija nedaudz aktīvāks. Nu, vismaz centās, nu, cerēsim, ka centās. Un trešais raunds būs izšķirošais raunds. Ceru, ka šajā raundā lietuvietis būs aktīvāks, stipri aktīvāks nekā pirmajos divos raundos. Pagaidām nekas par to neliecina, protams. Atkal lietuvietis izstīrs rokas. Tādā veidā turvot Daugavplieti došā distancē, bet tas arī viss. Tas arī viss, bet nav arī diezgan, nav nemaz tik sarežģīti priekš. Daugavplieti sportis Edvīns Kotels saīsina distanci, lai uzbruktu. Kotels ļoti labi redz laukumu, kontrolē pretinieku. Un arī trāpa lietuvietiem. Un kas lietuvietiem ir labā īpašība? Ļoti cieta galva. Un tas ir vienīgais, ko es varu palielīt šajā sportistā, jo lietuvietis, nu, man pilnīgi tracina tas, ka lietuvietis negrib boksēt. Šādnāc uz boksu cīņu, bet boksēt negrib. Es domāju, tas tāda pati sajūta ir šobrīd arī Edvinam Kotelam. Edvins Kotels grib boksēties, grib cīnīties. Pagaidām Kotels ir izdarījis visu iespējamo, lai izcīnītu uzvaru. Viņam ar to ir pietiekoši, bet jebkurā gadījumā cīņa ir tāda nestandarta. Nav tāds atklāta cīņa, nav tāds boks. Mēs šeit nevaram pabaudīt boksu. Mēs šeit skatāmies, kā viens boksers ķer otru boksers. Viens boksers negrib boksēt, otrs grib boksēt. Un tas, kurš negrib boksēties, kā šmuk, otrs ķer. Tērē ap divu enerģiju un beigās no boksa šeit paliek tikai kā 30%. Trešais raunds jau nedaudz cerīgāks. Šeit ir runa pa lietuvietu. Tas maz kaut, nu, maz jau, protams, strādā. Nu, tas epizodes, kurās viņš nedaudz eksplodē un kaut ko cenšas. Man tā šķiet. Es gribētu sev tā, es sev tādā veidā mierinu. Kaut ko cenšās darīt. Pirmais raunds bija vispār. Es nezinu, tur varētu saskaitīt. Pēc pierakst lapiņas, cik sitienas izdarīja lietu. Trīs sitienas līdz blokā. Beziet. Nav tā, ka nevarētu Kotelam trāpīt. Kotels grib boksēt. Ja būtu aktuāli, ja boksēt arī varētu trāpīt. Kotels ir daudz enerģijas patērējis. Skrienot, ķerot savu pretinieku. Tāda savu veidu taktika no lietuviešu puses, bet, manuprāt, tā taktika, nu, ja tu gribi augstākajā līmenī boksēt, tāda nestrādās. Nav brīnums, ka lietuvietis nereiz nav izcīnījis savas valsts čempionu zelta godā. Mūkot no pretinieku uzvarēt nav iespēja. Bet boksā ir ļoti svarīgi trāpījumi. Ja nav trāpījumi, nav uzvara. Nu, šeit izgās tieši tas pats būs. Nu, es pat nezinu, kādam brīdim jānotiek, lai ringa tiesnes pasaltu roku Lukasam Ulysam kā uzvarētājiem. Šeit ir viss skairis un Daugavplietis ir uzvarējis. Vismaz viņš boksē. Nu, vienbalsīt tieši lēmas, loģiski. Edvīns Kotels Latvijā! Jā, nu, publika ir atdzīvojusies, laikam Kotels ir vietējis publikas mīlūs, kaut gan nāk pats no Daugavpils.